Nu, šodien Twitterī es vienu tvītu lasīju, kad neatceros, kas viņu bija ierakstījis, bet bija tāds citāts, kad tie, kuri sajūsminās par progresīvo nodokļu sistēmu, atceraties vienmēr, kad cirps visus, kuri būs augstāk, kuriem ienākumi būs augstāk par Latvijas vidējo algu, darba algu. Nu, ar šādiem spekulatīviem argumentiem nākās katru dienu un nepārtraukti saskarties no labējo puses. Patiesība ir tāda, ka šobrīd nebūtu uz darba algām, nebūtu jāpaukstina nodokļu sloks vispār. Mums būtu pēc progresīva principa viņš jāsamazina. Nu, piemēram, tiem, kam ir 1000 līdz 1000 latiem, piemēram, alga, tiem būtu būtiski iedzīvotāju ienākumu nodoklis jāsamazina, lai veidojas reāls vidusslānis. Ja mēs tur runājam par 300 latiem, 200 latiem kaut kādiem sliekšņiem, tas ir absurds. Un tiem, kam ir virs 1000, tiem pat nebūtu jāpaukstina šobrīd tas nodokļu sloks. Vēl tāda īsa piebilde, kas, manuprāt, ir fantastisks iemesls, kāpēc ieviest progresīvo nodokļu sistēmu, tas ir tas, ka tas ir viens no labākajiem instrumentiem, lai atbalstītu vietējos uzņēmumus. Jo tajā brīdī, kad pazeminās nodokļu likmi sabiedrības nabadzīgākajai daļai un vidusslānim, viņi šo naudu joprojām Latvijā ir tik mazas tās algas, ka viņi nespēs uzkrāt, viņi dosies viņu iztērēt, un viņi pamatā iegādāsies vietējās preces un vietējos pakalpojumus, tādējādi ienesot valsts kasē pirmkārt vēl pievienotās vērtības nodokli, un papildus vēl radot stimulu uzņēmējiem, piemēram, pērkot maizi, viņi radīs vairāk maizi, pērkot pieprasījumu, lai maizi ceptu un ņemtu vēl cilvēkus darbā un ienestu gan sociālos nodokļus, gan citus. Līdz ar to tas ir fantastisks iemesls, kā stimulēt ekonomiku. Savukārt, ja mēs nolaižam nodokļus bagātiem, to, ko šobrīd dara valdība ar PVN samazināšanu, ar vienkārši iedzīvotāju ienākumu. Viņš nopirks jahtu. Viņš nopirks jahtu, kas būs ražota citā valstī. Viņš aizbrauks ārzemju ceļojumā un iztērēs to naudu Kanārijas salās, Amerikā vai kaut kur citur. Bet savukārt parasti strādājošais darba ņēmējs to naudu atstās Latvijas ekonomikā.